zonu. Nē, tas bija Lesio. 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 Divas minūtes līdz periodu beigām. Un turpinam bez pauzēm. Tagad gan pretspurkums. Paļkaus met un Ripa ir vārtos. Vārta augšajā stūrī precīzs metiens. Un Rīgas Dinamo nonāk iecinējot. Bet vēl divas minūtes. Laiks to spēlēt. Nedaudz mazāk. Minūte 50. Nu, Justins Peters nebija gatavs šim metienam. Ļoti labs gan padevās arī metiens ap Paļkovam. Ātrumā viņš ieiet zonā. Met netverami zem vārtu pārlikņa. Un rezultāts 2-1. Lokomotīvas labā. Daņils ap Paļkovs mūsu ekrānos. Magnitogorskas hokeja skolas audzēknis, pasaules junioru vicečempions, gūst savus otros vārtus šajā sezonā. Jā, nu, vārtu devītniekā lido Ripa pēc ap Paļkova metiena. Maz laika rīdziniekiem minūte 50, lai glābtu šo spēli. Tīri individuāli nospēlēt, nekādas kombinācijas nebija, iegāja zonā, uzmet un ļoti priecājies pats par gūtajiem vārtiem, kas var viņu